Zviedrija ir gatava dalībai NATO. Tā bija gatava jau pirms pusotra gada, kad iesniedza savu pieteikumu dalībai aliansē. Cerības iestāties reizē ar kaimiņu valsti Somiju neataisnojās, bet Turcijas prezidenta lēmums pēc ilgstošas vilcināšanās ļauj tuneļa galā ieraudzīt gaismu. Mēs priecājamies, ka Erdogans nodevs ratificēšanu parlamentam, un tas tagad būs Turcijas parlamenta ziņā. Un šo procesu mēs respektējam. Zviedrija ir gatava uzņemties atbildību kā NATO dalību valsts. Mums ir unikāls spējas, kuras var dot ieguldījumu aizsardzībā un atturēšanā, gan uz zemes, gan gaisā, gan virs, gan zem ūdens. Erdogans apsūdzēja Stokholmu pārāk pielaidīgā attieksmē pret kurdu kaujiniekiem, ko Ankara uzskata par savu lielāko apdraudējumu. Kaut NATO apgalvo, ka visas Turcijas prasības Zviedrija izpildījusi, veikusi labojumus konstitūcijā, paplašinājusi sadarbību terorismu apkarošanā, arī atjaunojusi ieroču eksportu, nesenās Korāna dedzināšanas un Zviedrijas nevēlēšanās liekt runas brīvību šādā izpausmē, abu attiecībām par labu nav nākušas. Ar laiku Zviedrija visticamāk kļūs par NATO dalībvalsti, bet vēl iespējama kaulēšanās. Viena no versijām, kas izskanējusi, Turcija vēlas amerikāņu F-16 iznīcinātājus. Kaut Baidena administrācija šajā jautājumā ir pielaidīgāka, kongresā ir diezgan liela pretestība. Un lai gan Erdogans iepriekš noraidīs, ka abi jautājumi būtu saistīti, ASV kongresmeņi runā skaidru valodu. Nekāda tirzniecība nenotiks, kamēr Zviedrija nav NATO. Turklāt kongresā ir arī citi iebildumi pret Turciju, gan par tās saspīlētajām attiecībām ar Grieķiju, sadarbību ar Krieviju un slikto cilvēktiesību situāciju. Savu lomu spēlē arī Ungārija. Kaut tā iepriekš sekojusi Turcijai lēmumos par NATO paplašināšanos, tagad tā uzsver, ka Turcijas solis viņu lēmumu attiecībā uz Zviedriju neietekmē. Tas mūsu situāciju nekāda nemaina. Ungārijas parlaments ir suverēnas valsts parlaments, un mēs pieņemsim suverēnu lēmumu. Turcijas parlaments šobrīd faktiski ir tur, kur Ungārijas parlaments jau vairākus mēnešus, jo valdība jau bija iesniegusi protokolu ratificēšanai parlamentam. Tikmēr opozīcija, kas atbalsta dalības ratificēšanu, uzskata, ka Ungārija arī šoreiz sekos Turcijai, jo solījusi nebūt vienīgā valsts, kas procesu kavē. Tā kā nav skaidrs, kad gaidāms Turcijas balsojums, jo vispirms par to ir jāizdiskutē, arī Ungārija nesteidzas. Vakar balsojums Ungārijas parlamentā kārtējo reizi tika atlikts, un nākamā parlamenta sēde gaidāma tikai 6. novembrī. Atšķirībā no Turcijas, Ungārija konkrētas prasības Zviedrijai nav izvirzījusi, taču paudusi aizvainojumu par to, kā zviedru politiķi raksturojuši valsts demokrātijas stāvokli. Nevar aizmirst, ka Ungārija ir arī viens no Krievijas ciešākajiem sabiedrotajiem rietumos. Ungārijas valdošās partijas pārstāvis medijiem izteicies, ka šis jautājums visticamāk netiks atrisināts šogad. Savukārt Stoltenbergs ir optimistisks. Viņa prāt vēlākais Zviedrija aliansē piebiedrosies līdz ārlietu ministru sanāksmei 28. novembrī. Paula Markusa, Latvijas televīzija.